Brilles iedos? Tas ir tas ceļš. Citās pasaules valstīs sēnes, kas aug mežā, cilvēki nēd. Nu, tā kā teikt, nelasa grozos, jo viņiem liekas labi tikai tas, kas ir burciņā veikala, lielveikala plauktā nopērkams. Un tad ir tiešām bijuši gadījumi, ka cilvēki no Latvijas aizbrauc uz ārzemēm, teiksim, Somiju, Dāniju, un tur tādas lielas, skaistas baravikas gar ceļa maliem. Un tad viņi pa kluso, pa slepo, viņus lasa, tāpēc, ka nevien visi vietējie jau domā, nu, ka viņi tā kā drusku nav riktīgi, ja viņi tās sēnes no meža ņem un nes mājā. Bet, nu, Latvijā katrā ziņā šī labā tradīcija vēl ir saglabājusies. Starts! Tie orientieri, tie laišķien orientēties uz tēni. Tas ir Tiešanas mežā zinājām, ka mums jāmeklē ir jaunaudzis. Ieteicams egļu jaunaudzītis ar sūnainu apakšiņu, kur būs barucis. Otrā vietā. Nācējas daudz maz zinām kartu, par cik esam orientieristi pēc aicinājumu un dzīvesveidu un tā tālāk. Tad mēs to izdarījām. Будем жарить для одной порции, не было перебоя. Совсем недавно в Латвии был визит Бориса Николаевича Ельцина, и это был как раз самый разгар сезона с лисичками и начало сезона боровиков. И мы подавали на второе блюдо, как для гарнира это было... Что-то похожее на ризотто с перловой крупой и грибами. Грибами конфи. Это из лесных грибов. Комбинация такая нетрадициональная, потому что видели и слышали, что это чай из лесных грибов. Вкусно очень. По интересной комбинации, но ну, очень вкусно. Mēs arī atnācām, jā, patiesībā jau uz tā padomā. Mēs viņā nesējies. Nesējies tāpat, jā, vēl vajadzies viņu.